tu gribi? Jo. Saki līdz babītei, ja? Mēs varam mīt uz babītei? Nu, ķipa, jā. Nu, lēnītēm. Tā, Lēnītei. tā, jā, bez stresa, redzi, viņam ir. Kas tev notika? Nu, viņš piecēlās no krēsla un viss. Pizdons. Pipelus. Pizdons. Tauks nahuj nokrita. Jā. Nu, mēs jau varam mīties uz Spici Home. Ko? Kāpēc? Spici Home. Ar minkām satikties, es taču tev saku. Tagad to pēc tam sākumā. Man ir idejas, starp citu. Man ir ļoti labi Man ideja. jau tūlītām nometīs adresi. Man vajag uz turieni tikt. Man ar Kristīnu ir jāsatiekas. Viss to jāizrunā. Proši, kā man Kas to notārā jā? maksāt 120 eiro Paga, par mēs- konsultāciju, ja es varu parunāt ar Kristīnu. Viņa taču arī, viņa taču pabeidza, juristu. Pagaid, mēs taču runājam, brauksim, pabraukties. Kāds Nu, jā, Kristīna? jā, Kur man- uzrādās Kristīna? Kas notika? Kurā brīdī? No rīta. Man tur minūtes 15 un viss. Nu, tā kā atbrauks, atpakaļ gaitā brauksim, nu. Nu, arī braucam tad uz to Spici Home, jo... Nu, aizmācam tur ātri. Nu, davai, lēnīt, lēnā garā. Tagad arī vēlos, tad viņš ir izmēr. Nu, davai. Tur tas daudz nav. Labi. Renārs rāda ceļu. Renārs. Bļa, čāls uzkāps uz ričuka. Jesus! Malai! Kristīna jau arī ir. Jā. Nav vaina. Cik tev uz Spici Home? Labi. Renāru pierunāja. Nav īpaši daudz laika kaut pa mājām jātama. Man jau bija Renāra žēlna. Es jau rūpējos par viņu. Pie jurista varēja tev konsultāciju Sofaks. Protams, Kā te pa brīvu, kā kur savs jurists. pa baltu velti, ja? Jā. Nu jā. Vienkārši pabeigt uz atpakaļ. Man pat tāds. Viņai ir gan drīz tās pašas zināšanas, kas arī notāra. Jā. Aha. Jā. Uj, krustojums, bļa. Bļaļ, kādu kapeikā. To pa šito ceļu nav minūtes. Uz Veidzpils ielu strādāt. Jo man es mēbeļu veikals. Tikai pirkstu savu sapnis. Bļa. Viņi nafik to Whitney. Traki. Bļa, grūti dzīve, reāli. Grūti dzīve. Lūk, Renāram krējums, reāli. Krējums. Gan tiešā, gan pat pārnestā nozīmē. Krējums. Tauku var baroti visu. Jā. Un pofik uz visu. Pat sieviete nevajag porno, kas sakačās. Nezinu, pēc pensijas gadiem rezervē. Visi ir čoki. Jā. Bet Renārs pats zināja.
Ļasi Jānis. Tā vienīgi var pārbraukt pāri. Jā, viņš ir aprēķinātājs. Jā. Tas ir normāli morāls. Čāls atklāja veloceliņu. Jā! Veloceliņa posms gan bija baigi garais vispār. To tik es gribēju pateikt. Izbaudīji! Šogad vispār pirmo reizi Renārs, man liekas, arī. Jā, nu redz. Nu es sapratā. Man jau štukas griežās. Kā jau trihardiņam. Nu jā, tu uz darbu jau visu laiku braukā. Protams, jā. Kaut gan te 2 kilometri, bet es saskaitot katru dienu. Ne tikai uz darbu. 4. Ne tikai, es jau diezgan vis kaut kur minūtes.
No animals on scene. Uj! Jāšķērso. Pagaidzi, tev tā ir. Jā. Ei. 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 Кристинка. Малей. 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 Es kā domās, jūs sniedz savu viedokli par jauno Latviju? Jā, jā. Nu, Čals jau tur. Čals saņēmis savu šo saucamo konsultāciju, priecīgs. Tagad zin, kā rīkoties ļoti labi. Viss kārtībā? Ir tāda lieta, jā. Viss kārtībā? Jā, uzzināju visu informāciju, ko man vajag, kādas dokumentus man vajag ņemt pie notāra līdzi. Aizbraucam uz Babītei, tad parunāsimies. Jā. Davai. Cik tas izmaksā, kāda laika? Paga, taļik. Reku Renāram vajag bet savu pulksteni Viņa ieslēgt. iedos man savu notāru, kurš man daudz lētāk izmaksās. Jā. Viņa pati strādā apgabalu tiesā. Reku Renāram seko. Par šito pusstundu našu es pie kaut kāda notāra. Tur vai nezinu cik našu. Nē, nu ļoti labi, nu. Viss ir kārtībā, forši. Tādēļ tu visu noskaidro. Man ir savs notārs, kurš redzētu uzticāt. Tagad var dzīvot skaisti un brīvi. Bļaļ, čals kājiņās! Tikai tā! Kāds priekšā? Reinārs ir lokomotīva. Reinārs vēl. Lokomotīva. Renārs, ka iet aiziet taisni.
Jāšķērso! Jā. Gan smoči. Kāda? Mamā tam varētu sanākt tā, ka ar 2 bērniem tagad laikam tā palikt. Nu jā, 2 bērniem. Bet viņa bērniem? Jā, uz rokas. Jā. Viņam sanāca tāda, viņa tā sieva arī jaunuma. Otrajās dzemdībās ārsti nolaidības dēļ nomira.
25, kas nav, jā. Tagad sanāk, ka mamā viens pats ar diviem bērniem. Ārstu novadījums, vienākoji bērns uztaisīja. Wow. Vientuļais tēvs sanāk. Pret dzemdībās nomet, jo tās ir jauns vēl cilvēks. Galvenais, ka viņi pat nedomā dzemdībās. Mūsdienās tad negatīvi rati Portugālē tā novieta tehniskās kā tādā. Nē, nu zēni, jūs taču nesat normāli. Nē, nu zēni. Baigie malači aiziet. Pilnīgi prieks. Man patīk, ka tagad tiktu Jā. Taļiks zvana. Anna, visu laiku Nu bišķiņ. Klusiņām, klusītiņām. Tramvajs iedē, tramvajs arī zvana. Pareizi. Skaties, cik statums, ka tev gadam zvana arī zvana. Oi! Arī zvana. Tas kājām, jāsvāda. Vajag, Vai tur lieldies, vai tur veiktīni vietā tuvos? Olas krāsosiet? Protams, ka jā, vai ne? Kurš man krāso to tāds? Ne jau man koši krāsā. Ar si... Tols krāsot ar koši krāsā. Ar sīpolu mizām es krāsošu. Jā. Sūtīju uz kaut kādu uzņēmumu. Jā, tur kaut kāda teritorija. Cerēsim, ka pieņems repo, ne? Redz, nakts mājā strādā, tur nav daudz ko brīvāk tāda. Klusā, viņi ir nakts mājā pa 12 stundām. Jā.
Jā, depo ir tāds interesants veikals. Tāpēc es nebiju redzējis, ka kaut kas pa dienu kāds un vai kaut ko uj. Nē, bija kaut kas tur uj. Bet nav tā kā rautā. Ieej un tev tur vesels pavads stāv. Jā. Redz, kā raut negrib maksāt par naktstundām. Pūka! Nē, tā bija kaut kāda mušais, es jūtu, ka nokustējās. Ozībisne. Dabūja proteīnu. Izaugs muskulis. Tur es Priedēnas ielā strādāju. Divas mūs jau iet gan visu nokļūt. Pilniet mešā ienāk, tur vispār šokā. Nav ko vārdu saistais ciet. Jā. Cik tetiķi ienāk. Es domāju, neviena tūra. Kāds pār 20. Un cik ujieni tur ir tetiķi, cik ir kā rautā. Jā. Trener, tev būs kājā ietot. To var sodu dabūt. Valsts reģistrā. Jā. Būtu vienkārši tur teikt.
Renārs aizmucis ir. Šitā mums tagad nav ļaut. Kāpēc gan nē? Ir vēl trakākas. Kājas sāpēs. Jā! Ja man tevi ir jāķer. Es rītus līdz otram padīrs netikšu. Bērns nevarēs no gultas piecelties. Jā! Renāk, tas jau bija cheatings. Cheater! Vai kādā paķitnē popka. Dikti jau nu skaista, ja? Tu būtu nodomāji. Čas tur, blē, malē. Taņiks no tā tuneļa braucot neuzbrauc par to šuvu netālu. Jā, bet bum! Jā, tas bija baigi labais. Nē, Taļiks vienkārši testēja dakšu savu mīksto. Dakšai gājienu. Cik tur centimetri? 13 vai 14? Viņš vienkārši bija piemiris. Nu sīkais izvērties, kur brauc? Renārs sāk uzvilkties. Man patīk, ne? Vai jau, ka cipa, blē, dakša. Jā. Cipa
cipa uztaisīta tā. Nu, kā viņi tā taisa, viņiem... Reik uzreiz ir normāli takšu, vai tur uztaisīt. Nezinu. Kas pats uz to cienu. Jāuzraksta e-pasts, jāpajautā, kāpēc? Man nefīgi arī tā dara. Uztaisīt to cienu, sūdu. Nu kā, viņi grib apist, bļai. Tas jau tikai skatam vienīgi. Viņi grib apist apisējus. Viņi jau tikai skatam ir domā, viņi jau nekur neiet. Jā. Pat pie aktas kā tirgus arī atstāja. Jā. Pareizi. Jā, tas ir labi, ka man nolaida šitā te. Ādens tam tirgums turiem vēl. Arī jau to vēlu vakarā, kad ir jābrauc mājās, tad kā nolaišu. Kaut kur pie mīnumē. Labāk. Aula. Tas viss. Stunīši esam, jā. Izbraucot pa stunīši esam. Ui. Spēj darīt, nekur domāt. Jā, tas bija stulbi. Tas bija stulbi no tās trihardiņa puses. Tā kā viņš nobrauca garām. Nu, pa labo pusi viņš to izdarīja. Lohsna. Lisi lohna. Jā. Zētā viņu galvu, kad bija pasvīgas. Nu jā, trihardiņš. Nē, vēl viena, kaškā mūsu apsaka. Kas viņas šodien man pabarot grib? Nezinu. Nu jā, Viņas viss apēd. piešķirt tev dabisko proteīnu. Ui. Bļai. Pieras, nevar uzrakstījis tagad ķīnieti, sēdu visu, kas uzstās. Nu, ķipa līdzīgi, jā. Ui! Ui! Varbūt bija. O, Renārs, pušo. Bļai! Seko Renāram taļika. Ui! Bļai! Tam gan ir iekšā cuka, bļai! Bet tas ir čīteris. Hacker! We see hacker! Čels nanāk parāda, kā jābrauc. Fuck shit! Bļē! Čels aizbrauc projām. Un viņš sadaram galā teiks, nu, cik... Bļē, es tā rēku šeit dirst. Tas ir labais, ne? Renārs rīpojās ātrāk brauc. Pļuj. Dirsā.
Viss tādi, try hard! Try hard! Taļiks tagad pat neelpot caur degunu, bet caur ādu. Tik viegli viņam ir. Čels, nu. Malay! Tu gan esi barbars, cilvēkam neļauj attelpoties. Barbariāns. Kas par komentāru? Uj. Wow! Jā! Progress! Tas progress ir redzams! Milimetrā. Uj! Jesus! Iemaņas nav zaudējis. Nav. Sprigans, sprukts. Spruksts. Kreisi. Uj! Jā. Jā, ir, jā. Nā, arī silta diena. Nē, nu labi, jūs. Ļoti silta diena. Viņš tāpēc arī sastajā paminos vairāk, kas tā, jā, ir. Ir, jā. Nē, nu, protams, brīnumi jau nenotiek. Nu, kā viņš pastāja, viņš tiesa, nu bija tā. Es pats bišku iesils, bet sarkans. Jā, viņam ir sārtais, viņam ir. Es zinu, es jau arī jūtu bišķi. Mēs ar Romāru esam Albīnu, ar to iztačītām. Nē, es jūtu, ka drusku kājas iesils. Es dzirdēju tevi, tu pāri. Elpoja arī pasmagi. Nu, skaidrs, ka, bet protams, ka elpoja. Kāpēc tu uzreiz tā? Tas ir pirmais izbrauciens, loģiski nebūs viņa. Jā, elpoja, tu nedrusku bija. Vienu mirkli, kad es tur uzstāju. Nē, kā viņas arī ir dabūjis, jā. Jā? Ir bišķi, ka zini, ir tāds viegls bezspēks.
lasīšos. Nu, tāds ieglas. Jā. Šitā te es jūtu. Nevis šitās, bet ot šitās. Es jūtu. Hä? Hamstrings, čals jūt. Hamstrings viņam sāp. Jā, īpatnē. Nu, šitās man ne īpaši sāp, tāpēc, ka es katru dienu Ikri pa jau 3 nav. stāviem hujārī. Ikriem, ja tu varbūt stāvot brauc visu laiku. Tā, ne? Kādā? Nav jau tikai tu. Gaujā tur arī. Nu Gaujā vispār ir tas traumas. Ir arī atvari un visādas tam. Jā, tas vispār ir nekādi atmācāns visāds traumēt. Es biju vispār agrāk domājis, ka tie ripkorenti ir tikai vot okeānos un tajās lielajās jūrās. Kad es sāku googlēt un ko lasīt un meklēt mūsu jūrās. Nofilmēts. Un ko zēni? Un bija nofilmēts viņš šitien te, kur ir vecāki. Nevis mūsu šinī jūrmās pludmā, bet vecāki nofilmēti. Un naturāli viņi tur bija nofilmējuši tā, ka viņi var redzēt, tos traumu, no augšas tā, nofilmējuši. Ka naturāli viņi var šitā te, visas trauma iet un pēkšņi tev var šitāds te tā kā aiziet jūrā iekšā, šitāds sūds. Jā, tur ir, lai tīri no viņas tiktu ārā un peldētu pa taisnu pretī viņai uz krastu, tev ir jābūt olimpiskajam čempionam peldēšanā. Zēni var braukt, ja? Nu, tik zēni brauks. Zēni brauks. Ā. Labi. Let's go. Let's go. Ну ja. Машинка. Фу. Nu jau Taņika, tur nokā. Zinu, ka es noķītu. Es jau nezinu, kā viņš sēdīsies. Aidījos uzbraukt viņai pakaļ. Jā. Taļiks bija tolerants. Bet es ierēķinēju. Nu baigais papiņš. Es tā jau tur pašu malu. Nu baigais papiņš. Jā, vai krāt spēkus Goliātam, ja? Labi, es tev sekošu, lai es zinu, tempu. Jā, lai visiem ir ērti. Jā.
Priekšā lielais krunameklis. Jā. Visi pilna. Staidzina. Mēs ar uz maksimālo mēģinājumu. Самолету дорога, Мария. Самолету дорога дала. Я чуть-чуть спору дал. Вот.
Kaļiks iet uz rekordu, ja? Uz apļa laiku. Ui! Tā bija kontrolas zaudēšana, ja? Man tie cilvēki šķiet tādi stūgani. Kurēji? Piemēram, tā priekšējā veicina bija kalns. Jā. Kāja virsū, jā, nopietni. Un pēc kalna priekšā. Jā. Tu esi tik bieži mani, bļeļ. Jā. Man šķiet tā, bļeļ, tu pērkārdo nepareizajās vietās, bļeļ. Jā. Tā ir, jā. Nu, viņi domā savādāk, nu. Viņi redz pasauli citās krāsās, saprot? Nu, tā jau ir, jā. Tu ir zilgi. Jā, čals galīgi dūls. Iespiedz. Čals tur, blē. Kaļiks normāli iebērs. Jā, tā, nu, tās ilgās tādas šīs tā klāt, vai nāk, protams. Jā? Tas mājās mums tāds. Jāsadziedē tev. Es domāju, pēc 3-4. Labi. Staigājot neklidojas. Jā. Kas iekšējais diskomforts citās. Nu, jā, protams. Bet tu doties ir ok. Nu, tāda labi, nu. Vai viņi ar savu vēju man gandrīz nogāz gar zemi, ne? Viņai jau bija hibrīds, čīteri. Jā. Zini kā? Es esmu sapratis, ja tu redzi kuplo uz velo, kurš nav nosvītis, tātad tas ir hibrīds. Viss. Oh, nu jā. Smieklīgi, bet tā tas ir, jā. Nē, nu jā. Nu, hibrīds nav treniņam, tas ir skaidrs. Hibrīds tas ir, lai tev ir vieglāk pievārēt kaut kādus gabalus.
pieņemaus. Це як таке? Stamina reloading. Brīvības iela, ne? Nu labi, tas jau gan jau nav daudz. Mēs vēl neesam bijuši Amsterdamā. Lūk, tur vajadzētu aizbraukt un paskatīties to kultūru, kā tur cilvēki ir iemācījušies. Viņš kalkulē. Jā, viņam tur. O, ir laps.
Nu, ko rītā taisās kāds kaut kur braukt? Jāskata. Skatīsies kāds laiks? Skatīsies pēc sajūtām, jā. Dienas pakaļ jābolam. Tu Tu taču arī teici, ka tev treniškas vajag. vai Jā, jā, kaut tu kam- teici. Nu, jā. Man Skatīšanās svētdien, pirmdien varētu. Nu, rītdien Rītdien arī sola lieta. Visticamāk, Turpmākās ko- divas dienas sola. visticamāk kofu rītdien atpūt. Visticamāk. Nu, jā. Viņš jau šodien Šodien jau kā pirmajai dienai. Normāli, nav vainas, forši. Cik Sa- man puls augsts. Saņēmāmies, izbraucām. Pirmā diena ir labi atklāta, man patika. Nu, tā jau pirmā diena ir atklāta jau. Bet Nē, nu. visiem var manīt, ka pirmā diena staminas nav. Jā, tas ir normāli, tas ir normāli. Tas tā ir jābūt. Tu jau biji braucis, tu ir tāds gabals. Bija. Es arī uz Melležiem jau biju izbraucis. Bet viņš parasti arī nav tik pēc alpas, viņu var just, ka viņš parasti ir frišāks. Jā. Te tikai mēs uz babītei aizbraucam. Normāli. Vēl spicīt. Vecārs tev vairāk, tev 25. Jā. Tas normāli ir. Nav slikti. Not bad. Jā, pavasarī jau 57 braukās. Jā. Vairāk. Ja tagad pamazām sāk graduāli līdz jūnijam jādabū tā, ka tu vari. Oi, tur bija viss maistari priekšā. Jā, Jū. nu, bet tad arī tas mājas ir jābrauc, nevis. Nu, regulāri vajadzētu braukt, jā. Tad jau viss būs kārtībā, viss būs savās vietās. Uz darbu pieņemsim, brauc ar ļasiku. Uz darbu, nē, man nepatīk uz darbu ar ļasiku braukt. Man Svanš tilts ir tā nobesījis. Jā, viņam izbis. Es gribu vienkārši kādam pa muti iedot. Kas ir izcējām? Tur pirmkārt ir ļoti maz vietas. Pārbraukt pār. Tā. Tur ir tiešām ļoti maz vietas. Tur ir tā, ka brīžiem... Pagaid, tagad tu taču viņu aboja, ja? Tad klaus Nē, viņam tika drošības barjeras pašām margām uzliktas. Un tur ir ļoti šaurs, un ik pa laikam tev ir tie elektrības stābi. Un tur paliek vēl šaurāks. Manam Ričukam, nu te šī tik te paliek. Tas ir, Un tev apgrūti. tur vajag visu laiku zigzagot, tev ir gājēji, pretīm brauc. Īsti nesanāk braukšana. Un tur vienkārši man aiz muguras bieži vien ir tie, kas steidzās un kas viņi neredz, kas man priekšā notiek. Nu tiešām gribas nokāpt un iepist man muti. Jā, es saprotu. Viņi tev saka kustēties Nu ātrāk. tipa, jā, Jā. aiziet. Tipa, ko tu bremzē? Un bijušas reizes, nu ok, labi, iespiežu. Es nobraucu no tilta, skatos, viņš tur kaut kur vēl ripojas tā. Nahvien tu pist man prātu. Nu ko? Kā tu viņu palaidi, ja viņš tev ding. Un vēl- Vai nahuj tā pats mēģina tikt. Neipaši braucot uz centru, ir tas stīvais uzbraukums. Ļoti daudz čīto izbraucot uz braucamo daļu, lai salabātu inerci, vai ne? Jā. Un jā, cik reizes brauc mašīna taurē, čelni pohu. No nulles pozīcijas, davai ņem un minies augšā, cēlies augšā, minies. Nē, Jā. negrib sastīt darbā, bļaļ, atnāk. Es nezinu, kā cilvēki domā. Es arī šajā izbraucienā tu redzi, bļaļ, pušot tad, kad nevajag pušot. Egocentriski muļķi. Pārklēns stīvu, tu tev braukt drusku līkums. Jā, un tur netīrs gaiss ir diezgan. Tur smagajiem ir atļauts braukt. Smagajiem, jā. Jā, Pa manšnieku nedrīkst smagi. Atmestpilts, ja es gribu likumīgi pareizi izbraukt, tas man ir papildus vēl tā izzigzagošana un blablā. Nu, tur tā. Man vienkāršāk ir iekāpt otrajā tramvajā. Vai nu arī tev pa tuneli tur apakšā vai? Kur pa tuneli apakšā? Nu, kas gājēja tunelis? Nu, kad no Tur, Stīvu, ko tad es tur pusminūti iegūšu, man tik un tā nobrauc nost, pārbrauc gāja daļai, izbrauc pie krasta, pabrauc tur. Un viss, tur Nu, gāja tad pārēj vēl nav iebrauc. jākāp nost, un pa Pie to tuneli bēbās. jānes tas ritenis. Nu, nē, nu, man vienkārši, man tiešām tā pilsētas satiksmes cilvēki ir velo braucot. Nu, vienā mirklī es brīžiem apskaušu, domāju, kā viņš vēl nav Islāma valstī pievienojies. Nu, tādi idioti. Ir daudz. Ir. Nu, labi, Vilmam tev uz darbu, kur viņš brauc, nu, tur vispār. tur Autovadītāji pie tam vēl ir salīdzinoši korekti. Nu, tā kā velo ir bišku stulbi daļa, nu, stāvdāži tie ir pavisam idioti. Jā, tā ir. Jā, uz centru tur braukt, tur gaisa. Un tiešām tas Vanštilts ir tāds choke points un tik nēts, ka... Nu, priekš ļasikiem, jā. Nu, viņš jau arī nav domāts, vai tur ļasiku braukt. Nē, viņš ir domāts. Ja tu noņem, ja to tiltu sakārto, viss ir kārtībā. Tad jā. Vēl jau vairāk tagad tur ir uzlikts pagaidu ceļu zīmes, tas, ka velo ir vienvirziena abās pusēs. Un, protams, ka tas neievēro. Nu, dabīgi. Nu, tur sākās. Tur sākās viss. Man jau bija, zini, man jau noveicās tas, ka manī taču iepisās reizi. Jā?
Jā, bet tā kā es esmu big boy, es jau no kārtiem nenogāju, bet nogāju tas otrs. Tas otrs kā pingpong bumbiņi. Kā Ping! jūs arī iepisās pretīm braucot vai? Jā, arī jā, no pretīm. muguras? Un es braucu no tā kā savā pareizajā virzienā, braucot uz Pārdaugavu, labajā pusē. Viņš man pretī. Un sanāca šis te arī, es nesaprotu. Es bremzēju, jo viņam es redzu lielāks ātrums, nu brauc garām, tur ir tas pols. Nu, Jā, vietiņi, kur lai apmainīties. to pirmais Jā, iet. jā. Viņš kaut ko nesaprot komunikācijā. Es tā. Tu bremzēji vai ko? Tev ir priekšrocība, tev ir inerce. Nu davai, es tā. Viņš blēmu. nesaprata. Viņš neko nesaprot. Es piebraucu, cik vien varu, nu reāli šī tik man palika ar to drošības barjeru. Es braucu, viņam vēl vieta bija. Bet viņš manī tur kaut ko un iepiš. Un Nelielā. viņš man uzpisa par roku, es tā, nu ok, neko. Apstājos, nobļeģojos, tas jau nolidoja no riteņa. Viņš to- Viņš uzkāpa vienam austrāļu turistam uz potītes. Un tur Bet arī bija. Jā? Tur bija tās ķērcies, čels uzkāpšās. You fucking wanker! Un es tur tā sāku rēgļot, čels tur tipa prieceļās. Jā, tipa nekas nav noticis. Pat neatvainojās, vai ne? Jā. Nu, mums ir tāda. Pagaid, jauns vai vecs tev ir? Ap 50. Nu, tas tāds krabīgs jau, jā. Nē, bet viņš brauc arī ar to pilsētnieku, bet arī, nu, es redzu, bļēt, tas balans čalim lēnā ātrumā ir. Es nesaprotu, man ir tā dūma. Nu, viņš, jā. Zinu, ka es nemāku braukt bez stūres, bet, nu, vismaz lēnā ātrumā es māku sevi, nu, vismaz turēt bļāviens. Un vienkārši tu braucot pa to pilsētu, tu saproti tas, ka, nu, relatīvi pret Vilmāru viņš šeit, es esmu nūbs, bet tā, uz pilsētas fonā man viss ir ok. Nā, tad ir labi, jā. Un vienkārši redzot tiešām, kā cilvēki brauc, kā viņi domā, nu, nevilcienu rādītājs, neko. Jā. Kultūra Vispār. tieši, jā. Tā komunikācija ir kaut kur savā spējā, kaut ko blabla. Es te esmu, man vajag izbraukt. Tur zīmes, vēl kaut ko, tur labā roka. Nu, vispār kaut kāda miedarbība. Jā. Tā ir, jā, tā ir. Nē, viens otrs labi rubīja, bet viens otrs Nē, dziļāja ir visā. bijuši arī tā, ka tu redzi pro gierā čalis. Pāri mantiniekam brauc pareizi, nekur neskrien pilnībā. Jā. Drošu tempu, ka var sadzēsties, palaist kādu. Nobrauc nost, pabrauc garām Olimpiju, izbrauc uz Daugavpili. Un tā, kad ir taisnība, viņš aizpiš savā tempā. Nu, Viss jā. kārtībā. Bet ir tādi, kas nesaprot. Un Jā, vienkārši Ir. Bet tāda būs, un tas tā ir, jā. Es jau ar tagad lēnām braukšu uz mājām. Man nav kur steigties. Protams. Zini, kā no rītiem braucot vēl ir ok, tu esi svaigs un tam līdzīgi, bet tā, kad tu esi darbā un tu esi noguris, un tev vēl jādomā par kaut kādām citām, nu tas vienkārši dienas beigās tas savu papildus tests nafīgi nav vajadzīgs. jā. Tā ir, es piekrītu. Nē, uz darba braucot, jā. Uz darba ir pofīgi, jā. Es pat ierēdzu par situāciju. No darba, ka tu velcies neko ar to riteni mājās, ir kā ir. Nu, tur, jā, man arī nobesīja, tagad noteikti tā vairs nav, bet sloks jau kā tur remontējās. Nu, tas bija arī pilnīgs smuks. Jā, nu man Bet dažreiz arī citiem gribās redzēt ātrāk kaut kā mēģināt mājās nokļūt pēc darba, un tāpēc tev tur viņi kaurē, cipā ātrāk. Nu, ko tu atbrauks mājās, saguris, apsēdīsies, parudīsies? Nu, what's the point? Nu, tā kā arī. Nē, nu, zini, tas ir līdzīgi kā, nu, ir krustojums, visi gaida zaļo gaismu. Nu, tu taču nebrauksi iekšā pūlī zvanīdams uz zvaniņu, jo tu gribi nostāties vistuvāk ielai. Un sāks šķērsot pirmais. Tu taču tā taču nedara neviens. Pareizi. Tas ir par to. Tas ir par kultūru, veci. Mums visiem vajag. Ja mēs iemācīsimies, mums visiem būs maksimāli labi. Ja mēs viens otru cienīsim, tāpēc ir noteikumi, tāpēc ir kaut kāda tāda fiška. Nu, jāizaug vēl ir. Bet ļoti labi, mums jau tāpat velo arvien vairāk un vairāk paliek. Mums, es domāju, attīstīsies. Gadiņi paies, viss būs kulē. Arī jāizbūvē. Kas man vienmēr tīks kartē šķitas dīvaini, tas ir tie velo posmi pilsētā, bet viņi nav savienoti. What the fuck? Jā. Tas man šķiet arī. Un labi ir tas pārāvums, kur tu brauc pa brauc.